Re, viss ēters ir te! Pagājušā gadsimta 80. Gadu beigās Ventspils muzejs no skolotāja Kārļa Upīša saņēma īpašu dāvinājumu. Ventspilī dzimušā gleznotāja Jāņa Ferdinanda Tīdemaņa darbus. Pēdējo reizi muzejs krājumu eksponēja pirms 10 gadiem. Tagad, svinot mākslinieka 125. Jubileju, tie skatāmi atkal. Mums ir nesenā laikā, 5 gadu laikā, nākuši klāt divas jaunas Tīdemaņa gleznes. Un šī ir tāda laba iespēja parādīt atkal mūsu krājumu dārgumus. Es domāju, ka vienas no izcilākajiem gleznieciskā ziņā. Apskatei izliktas arī meistara personīgās lietas – paletes, nāzes un spieķis. Un sadarbībā ar Rīgas kino muzeju izstādē eksponēts arī mākslas filmas Homo Novus tēla Salutaura tērps. Pirmo reizi kopā ar grafikām izstādīta novadpētnieces Laimdotas Junkaras dāvinātā mākslinieka skice. Tas, ka Ventspils ir Tīdemanim bijusi svarīga, liecina tas, ka 29. Gadā viņš atklāja šeit savu pirmo personālu izstādi, un tajā bija eksponētas 37 gleznes, skanēja mūzika, Hanels Brāls spēlēja klavieres. Un tas, es domāju, ka tam laikam vispār bija ļoti neparasti. Un tā laika prese ļoti sirsnīgi divos diezgan garos tādos apskatos arī iepazīstināja Ventspilniekus ar pasaules, teiksim, klaidodi arī kaut kādā ziņā un Ventspilnieku Tīdemani. Darbu, kuros Jānis Ferdinands Tīdemans attēlojas savu dzimto pilsētu, ir retums. Un nav arī droši ticamu ziņu, vai pagājušā gadsimta 30. 40. Gados mākslinieks Ventspils Svētā Nikolaja Luterāņa baznīcu gleznojas esotē līdzās, vai arī pēc atmiņas savā darbnīcā vai pat svešumā. Tieši mākslinieka dzimšanas dienā, ja skaita pēc vecās laika skaitīšanas sistēmas, sākās glezniecības plenērs. Pirmo reizi tas nodēvēts mākslinieka vārdā. Mums bija kādreiz nosaukums Agrīnais realismas glezniecības plenēram, bet nolēmām pievērst varbūt Ventspilnieku uzmanību un arī tā kaut kādā veidā akcentēt tādu lokālo pašapziņu un nosaukt mākslas plenēru Jāņa Ferdinanda Tīdemaņa vārdā. Rezultātā līdz 30. Oktobrim Ventspils muzejā ir iespēja apskatīt plenērā tapušos darbus Ventspils pilsētas vaibstus 6 mūsdienu mākslinieku acīm. Daļa no darbiem pēc izstādes paliks muzeja krājumā. Zāne Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.